Re, viss ēters ir te! Šokar saņemta ziņas par iedzīvotāju evakuāciju Rīgā Bolderājā un Latvijas televīzijas filmēšanas grupa pat laban ir notikuma vietā. Jā, šī informācija sākotnējā liecina, ka iespējams ir iegrūvusi daļa kādas ēkas jumta. Un notikuma vietā atrodas arī mūsu kolēģis Dāvids Freidenfelds. Sveiks, Dāvid, ko tev ir izdevies noskaidrot, kas tiešām notikuma vietā ir noticis? Labvakar. Mēs šeit Stūrmaņa ielā 3 Bolderājā ieradāmies salīdzinoši nesen. Šobrīd ir zināms, ka ir evakuēti cilvēki un viņi šonakt nevarēs atgriezties savās mājās, bet mums izdevās sazināties ar Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta pārstāvi Ilzi Dāmu Birziņu, kur mums arī tagad pievienosies telefona sarunā. Sveiki, Ilze, vai vari pastāstīt, kas šobrīd ir zināms? Kas šeit īsti notika? Jā, labvakar. Pulkstens 16.49. Mēs saņēmām iztaukumu Stūrmaņa ielu Rīgā, kur saskaņā ar sākotnējo informāciju 5.2. Mājā ir atdalījies jumta panelis un iekritis bērniņu stāvās. Ugunsdzēsēji glābēja veica visas kārtas telpas iedzīvotā evakuāciju. Kopumā ir evakuēti 23 cilvēki. Pēc tam notikuma vietā ieradās Rīgas pilsētas būvniecības eksperti un apsakojot ēku aizliedz iedzīvotāju atgriezties ēkā, līdz tiks veikta padziļinātāka ekspertīze. Un tad šobrīd notikuma vieta ir norobežota un Valsts policijas pārstāvi dežūrē notikuma vietā. Un 2008. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests darba notikuma vietā pabeidza. Labi, liels jums paldies! Jā, paldies, visu labu! Tas ir tas, kas ir oficiāli zināms šobrīd, ko mēs varam pateikt atrodoties šeit, ka arī Rīgas sabiedriskais transports var šeit neatrodās. Cilvēki ir devušies pie radiniekiem, tuviniekiem vai kā citādi pārnakšot šo nakti. Un visticamāk, ka tad izmeklēšanas un kas vairāk būs zināms rītā.